Cepiņu ziedi. Pats šito. Šitie marotki ir, kas te ziedi. Poršu skaisti marotki. Mēs lapas cepam, ziedi tur zaļai lapas. Tās ir marotki lapu cep. Kas šo pēc simītē? Tagad nu, viss sēdēs apēsts. Kartaļi sēdi bērni. Ko? Jā, es jūs filmēju. Kā garšo tās siemiškas? Siemiškas. Viņš jau pārākā. Kur ir autortiesības? Man ir autortiesības. Kur ir? Man ir. Tu liks YouTube? Jā. Man mamma neļauj. Man mamma tev nositīs. Labi.